Re, viss ēters ir te! Un 59 minūtes. Labrīt! Šorīt Latvijā rīts ir lielākoties saulains, bet gan vēl ir tumšs, bet saula būs šodien daudz viet. Rīta pusē vairāk mākoņu valsts austrumos, tur arī nedaudz vēsāks gaisa temperatūra ap 0 grādu Vidzemes augstienē. Citviet Latvijā plus 4 plus 8 grādi. Arī dienas laikā daudz viet spīdēs saula, lietas nav gaidāmas un vējš būs lēns. Gaisa temperatūra visā valstī no plus 11 līdz plus 13 grādiem. Un arī tālākajās dienās laiks būs labs. Rīgā šodien daudz vietas spīdēs saule un gaiss līdz plus 13 grādiem iesils dienas laikā, nedaudz vēsāks uz vakarpusi. Tālākajās dienās arī silts, bet daudz vairāk mākoņu. Pareizs laiks 7:00.